SMS Kredit LV piedāvā mūzikas ierakstu gada balva Zelta mikrofons 24. Februārī Latvijas Nacionālajā operā. Kategorijā Labākais elektroniskās mūzikas albums nominēti Walking Through, Sound Mekano, Jevgeņi Dromov, Revival, Oriole, Piece of a Chance, Part 3, Kašuks, Kubensis, Les Fuck, Orka, EP, Oriole and Kašuks. Zelta mikrofona ģenerālsponsors SMS Kredīts LV nobalso par savu gada dziesmu Tirdzniecības parkā Alfa un 24. Februārī skaties koncertu ceremoniju no Latvijas Nacionālās operas kanālā LNT, jo mūsu mūzika ir mūsu zelts.